Mr. Worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball. Now big bang boogie, get that kitty little noogie in a nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. I was born in a plane. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Fireball. Sticks and stones may break my bones, but I don't care what y'all say. Cause as the world turns, y'all boys gon' learn that this shit go right here don't play. That boy's from the bottom of the map, MIA, USA. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. I was born in a plane. Tas bija tik forši, pat mazliet piekasa. Vislabāk, draugi, man garšoja šī konfekte ar tik krokšķīgu moliņu un tik ņemīgu krēmu vidū. Wow. Man gan šī tā nebeidzas. Mēģinu to noēst, bet nekādīgi nesanāk. Tā ir tik salda. O, jā. Bet man vislabāk garšoja šī konfekte. Paskatieties, tā ir tik burvīgs papīrīts, gluži manā krāsā. Vai. Ruksīt? Ruksīt. Man. Tev? Kas? Sāp. Tev sāp zobiņš? Ruksīt, tu laikam būsi konfektes pārēdies par daudz. Nē, es apēdu tikai to. Tikai to. Un vēl visas šīs. Ruksīt, ko tu gribi teikt ar visas šīs? Jā. Tās? Pagaidi. Kādas šīs? Ļauj palūkoties. Ko tu biji domājis tā, Ruksīt? Kas tur ir? Ruksīt! Vai man dieniņ? Vai tu traks? Ārprāt! Ruksīt, nu jaka par daudz par daudz. Tur arī bija konfektes. Bija. Vairs nav. Nu vairs jau nav. Nav. Atver muti, parādi. Jā, parādi, kas tev tur var sāpēt? Man šķiet, ka tur kāds dzīvo. Nu, kur dzīvo? Mutē? Jā, tur ir ļoti sīki, mazi, dīvaini radījumi. Nē, nu, zaķīt patiešām mutē. Nē, nu, precīzāk, zobā. Zobā? Jā. Tad es zinu, tie ir zobgrauži. Zobgrauži? Jā. Bet kā tie iekļuva manā mutītē? Jā, un kas te vispār tādi zobgrauži ir? Vai jūs esat kādreiz par tādiem dzirdējuši? Nē, es neko neesmu dzirdējis. Vai, bet ko lai tagad dara?
Es zinu, man mammīte ir stāstījusi, kad ir tāda zobu feja. Jā, viņa var palīdzēt, un jo viņa rūpējās par zobiņiem, vāverītēm ir palīdzējusi, arī cilvēkiem ir palīdzējusi. Jā. Varbūt viņa varētu palīdzēt arī lūksīsiem. Jā, noteikti. Viņa var palīdzēt noteikti visiem zvēriem arī. Jā, Ruksīti. Ai, tad dodamies ātrāk meklēt. Jā, steidzami dodamies, jo cūkai sāp zobs. Bet uz kurieni? Es zinu, man vecmāmiņa mantojumā ir atstājusi īpašo burvju riekstu papīru. Jā, uz tā papīra ir uzrakstīti buramvārdi, Ruksīt. Ar šo buramvārdu palīdzību var uzburt zobu feju. Starp citu, tie buramvārdi ir tepat. Es viņus kaut kur vēl nesen istabiņā redzēju. Tūlīt es atradīšu. Ai, es vairs nevaru sagaidīt. Man šķiet, ka man sāp visi zobi, visa galva, un pat mana astīte. Ruksīt, nē, asta tev nevar sāpēt, jo astē nav zobu. Bet ja nav zobu, nav arī zobgraužu. Tu vienkārši esi pārāk uztraucies, mans dārgais draugs. Paskatieties, atradu lupatiņu mētājās tur tāda. Vovelīt, tas it nemaz nebija smieklīgi. Jā, piedod, Ruksīti. Nebija smieklīgi, bet tas ir kaut kas interesants. Es gribu pamēģināt. Jā, paskaties. Es iešu, atradīšu burvju papīru. Tā. Un es būšu zobgrauzījis. Atradu! Wow, patiešām! Te tas ir, Ruksīt, bet mēs nekad neesam mēģinājuši uzburt. Es nevaru tev apsolīt, bet mēs varam pamēģināt, jā? Atlāk. Jā, tūlīt. Zaķīt, turi. Paldies. Tā. Buramvārdi. Tā. Šeit ir rakstīts tā, lai uzburtu zobu feju, buramvārdi jāsaka visiem kopā. Kopā. Tu palīdzēsi, Zaķīti? Jā, pavisam noteikti. Labi. Tu, Ruksīt, palīdzēsi? Kvi. Labi. Un jūs? Vai jūs mums palīdzēsiet? Ja? Tad es sākumā nolasīšu, un jūs atkārtosiet, labi? Jā. Uzmanību! Šeit apakšā ir maziem burtiņiem vāveru valodā. Tos nesatraucieties, tos es beigās pati nolasīšu. Labi. Jums tikai sākumā jāatkārto. Visi gatavi? Jā. Es nedzirdu gatavi? Jā. Kvi. Ja smaidi tu, Ja smaidi tu, tad diena gaiša kļūs. tad diena gaiša kļūs. Un visa pasaule sev jaunas krāsas gūs. Sev jaunas krāsas gūs. Inimini, eksamini, salamini, inimini, eksamini, salamini, sol. Inimini, eksamini, salamini, inimini, eksamini, salamini, sol. Pasaulē sev jaunas krāsas gūs. Es
cik burvīgi, paldies! Sveicināti brīnišķīgie cilvēki un brīnišķīgie jūs! Es esmu zobu feja, un mans uzdevums ir rūpēties par zobiņiem. Jā! Mirklīti, paga, parasti ar šo dziesmu es ierodos tad, kad mani kāds izsauc. Vai šeit ir kādam nepieciešama mana palīdzība? Jā? Kas ir noticis? Zobu feja, labdien! Vai labdien, zaķīti? Zini ko? Jā? Cūkai sāp zobs! Ļoti dikti sāp. Vai, Ruksīti, nāc un parādi man savus zobiņus. Jā, nāc droši. Es nekodīšu. Vai atvainojies, mazdrusciņi pablēņojos. Es to tiešām pāri nedarīšu, goda vārds. Zobiņi man ļoti patīk, un es par tiem rūpējos. Par visiem pasaules zobiņiem. Tā kā vari tos man droši rādīt. Jā? Tieši tā, kā es domāju. Tik traki. Nē, Ruksīte, tik traki nav. Tur gar zopa malu ir pielipušas konfektes. Un turpat blakus ir ierušinājušies zobu grauži. Es taču teicu, es zināju, jā! Mieru, tikai mieru, Ruksīt. Tā ir sakārtojama lieta. Jo, ja zobiņus kārtīgi tīra, tad zobu mošķiem un zobu graužiem nav vietas, kur iemitināties. Un cilvēkiem šajā jautājumā vislabāk palīdz. Es jums tūliņ pastāstīšu un parādīšu zobu pasta un zobu birsta lūkajā. Zobu mošķis tupu zobatēnu, gan ir skaisti. Labi gan kā pasaulē dzīvo tādi slaisti. Netīrītī zobiņi, cepumi un saldumi. Visa kā ir gana, šeit būs māja mana. Gan es kādā zobā izgrausīšu ālu, dziļi melnā robā līksmošu bez gala. Pēkšņi mošķis sābīstas, zobu birsti mānatas, jāmeklojam, jālaižas, jāglābjas no tīrības. Zobu mošķi skaties nu, kā ar birsti šu, zobs tīrs darīšu, mute dzīvot neļaušu, katru rītu vakaru, zobus baltus tīrīšu. Tavu šodien, rītam parīt, lai tam mutē nav ko darīt. Tavu šodien, rītam parīt, lai tam mutē nav ko darīt. Jā! Un zobu pasta zaķīt, jāliek uz zobu sukas, lūk šādi, jā. Un arī tev tādu krietnu riecienu, lūdzu, Ruksīt, kā tādu lielāku devu. Lūdzu, iztīri muti rūpīgi, jā. Mūsu ieroči cīņā ar zobu graužiem, jā. Zobu mošķi skaties nu, kā ar birsti šu, zobus tīrs darīšu, mutē dzīvot neļaušu, katru rītu vakaru, zobus baltus tīrīšu. Tavu šodien, rītam parīt, lai tam mutē nav ko darīt. Tavu šodien, rītam parīt, lai tam mutē nav ko darīt. Šu. Un vēl ir svarīgi veselīgi ēst. Dažādus vitamīnus, minerālvielas, piemēram, augļus. Bērni, kas vēl ir veselīgs.
Dārzeņi, jā, malači un arī gurķis ir dikti veselīgs. Tieši tā, lai mūsu organismam būtu vajadzīgās uzturvielas un mēs justos veselīgi, žirgti un moži un būtu spēks labajām blēņām un vēl labākajiem darbiem, jā. Ja, un cilvēkiem šajā zobu tīrīšanas jautājumā vislabāk noder zobu pasta, jā, un zobu birste. Varbūt jūs vēl kaut ko zināt, kas palīdz zobu tīrīšanā? Jā, zobu diegs, tieši tā. Vai kā jūs nu pat samīļojāt manu sirsni? Jā, zobu diegs, jā, pareizi. Starp citu, kurš no jums lieto zobu diegu ikdienā? Vau, kādi malači! Ai, kāds man ir prieks un sirsniņa līksmo! Tā, bet zvēriem zobu tīrīšanas jautājumā vislabāk noder dažādi zaļumi. Piemēram, zāles kušķis. Jā, jo, ja zobiņi ir tīri un veselīgi, tie smaida. Pasmaidīsim visi kopā? Jā. Laba sajūta tagad ir. Man šķiet, ka es paliku pat vieglāks. Draugi, man vairs nesāp zobi! Super! Un man arī tāda svaigāka sajūtiņa, jo tad... Cik lieliski, ka jūs mani saulaicīgi izsaucāt, kamēr zobu grauži un zobu mošķi nebija pamanījušies ieperināties uz palikšanu. Jā, mīļie, atcerieties, tīriet zobiņus katru dienu un nezaudēsiet zobiņu Nevienu! Zaķis, starp citu, viens interesants fakts par tevi. Nu. Jā. Vai tu zini, viņš varbūt jau zina, par ko es gribu pateikt, jā, ka tavi zobi aug visu dzīvi. Mani? Jā, tavi zobi aug visu mūžu, tāpēc tev visu laiku kaut kas ir jāgrauž, lai tie vienmērīgi nodiltu. Vai... Tāpēc es nevarēju saprast, kāpēc tu visu laiku kaut ko grēmo. Bet īstenībā patiešām, Zaķi, tā ir. Jā. Tu visu laiku kustās mute. Jā. Bet tas ir ļoti labi. Iedomājies, ja tu visu laiku nēstu, tev zobi augtu, nenodiltu un būtu tāds lielais zobstaigātājs tu būtu. Labrīt, jā. Bet vispār es pats to nemaz nenojautu. Nē. Jā, tāpēc, ka dabā daudzas lietas notiek vienkārši un dabiski. Jā. Tā tas ir. Tas ir ļoti aizraujoši, zobu feja. Tu esi tik gudra. Jā, Tu es zini esmu. visu par zobiņiem. Jā. Tā Es esmu tā es, jā. iedomājos. Man dažreiz ir tādas jautājums, varbūt tu man varētu palīdzēt. Varu, ko vajag palīdzēt? Saki, vai tu zini, Zinu, ko? cik cilvēkiem mutē ir zobi? Es zinu. Bet mēs tūlīt pavaicāsim viņiem pašiem. Kā jums liekas, cik mutē ir zobi cilvēkam? No? 102. 32, pateica pareizi. 32. Tik daudz, Manas Zaķi. ausis sadzirdēja. Jā, tieši tā. Aplausi pareizajām atbildēm. Lieliski, jā. Brīnišķīgi, tieši tā. 32 zobiņi ir pieaugušam cilvēkam. Es tā Vismaz domāju, vai vajadzētu. tas ir daudz vai maz. Laikam jau daudz. Viņiem izskatās daudz zobi, tādi zobaini, tie cilvēki. Bet zoba feja, vai tu zini, cik ruksītim un visiem pasaules ruksīšiem, cik viņiem mutē zobas? Jā. Jā, es zinu. Mīļie, mēs tūlīt pārbaudīsim, kādas matemātikas zināšanas ir šai brīnišķīgajai vāverītei. Jā. Tā, lūk, tev ir dzīves eksemplārs. Saskaiti nu pati. Es? Jā, skaiti nu. Ej. Jā. Labi, tā ruksīt, taisi muti vaļā. Izskaitīšu. Klīklīt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
43 zobiņi ir Ruksīšiem. Knapi izskatīs siekalas. Gandrīz, bet nebūs, ne? Kā nav pareizi? Zini kā, varbūt kāds zobiņš ir aizslēpies aiz smaganiņas vai aiz mēles. Skaiti nu vēlreiz, šoreiz uzmanīgāk. Labi, Ruksītī, taisi vēl vaļīgi lielāku, platāku muti. Mēs tikmēr turēsim īkstītes, cīš, lai tas vāverīs te izdodas. Siekalas. Patiešām viens zobiņš bija aizslēpies aiz mēles aizmugurē. Ruksīšiem mutē ir 44 zobiņi. Jā, pareizi! 44 zobiņi. Tas nozīmē, ka man ir daudz vairāk zobu nekā cilvēkiem. Jā, Ruksīte, šajā jautājumā esi bagāts. Tu esi zobu čempions un uzvarētājs. Jā. Bet vai jūs zinājāt, ka man ļoti patīk mazi, mīļi, jauki gliemezīši? Un es gribētu uzzināt, cik tad zobiņu ir gliemezītim. Vai, Zaķīt, brīnišķīgs jautājums. Pavaicāsim skatītājiem. Kā jums liekas, cik zobiņi ir gliemezītim? 2. 2? Tādi, tā kā tāda vampīriņam, jā? Rāpori tādi, jā? 5. Jūs esat skaitījuši, ka jūs tā konkrēti zināt? Nav zobu. Tā, kurš balso par to, ka nav neviena zobiņa gliemezītim? Es. Labi. Un kuram liekas, ka vairāk par neviena? Un kuram liekas, ka vairāk par 100? Tā, labi. Un kuram liekas, ka vairāk par 1000? Aha, draugi. Aha, šis bija ļoti āķīgs jautājums. Kurš no jums prot skaitīt līdz 1000? Brīnišķīgi, jā. Tātad, mīļie, gliemezītim ir 25,000 zobiņu. Tiešām! Neticās, ja jau mazajam gliemezītim ir tik daudz. Cik tad zobu ir milzīgajam vālim? Tu vairs neesi Cik šis zobu ir brīnišķīgs, āķīgs jautājums. Āķīgs? Tātad vālis ir lielākais zīdītājs visā plašajā pasaulē, un viņam ir... Cik? Kā jūs domājat? Miljons, saka. Varbūt 1,000,000 bezgalības zobiņu. Draugi, tātad vālim ir... Nu cik? Neviena zobiņa. Kā? Jā, bēdīgi saprot. Nē, tas ir dikti jocīgi. Tas ir tik dīvaini. Bet tas ir tik interesanti. Jā. Neviena, kā tā var būt? Zobiņu pasaule ir ļoti dažāda un daudzveidīga. Starp citu, zobiņiem par godu ir sarakstīta arī vesela kartīte. Es nezinu, Vāvri, tiešām. vesela enciklopēdija. Jā. Wow. Lai jūs nemulsina mazais izmērs. Tā nav parasta grāmata. To atverot, tā ir elektroniska un maģiska, un tajā ir miljoniem, tūkstošiem, milzum daudz dažādas informācijas. Jā, un lapas pušu arī, ka nevar saskaitīt. Tāpat ir nedaudz silta. Jā, jūs taču zināt, ka šajā plašajā pasaulē, jā, viss sākas no mums pašiem. Un mācīties vienmēr ir ļoti vērtīgi un aizraujoši. Jā. Varam vaļā? Jā. Nāc, Ruksīt. Nāc. Gatavs. Ar tevi sākas no sākuma viss, no rītiem rītī un debesīs. Ar tevi sākas no sākuma viss, bet tas, kas nekad nav noticis. Ar tevi sākas no sākuma diena, rītdiena un ne tik viena. Ar tevi sākas no sākuma nakts, zvaigžņu ceļi un mēnesi tak.
Tā, Vavrit, ko jaunu tu uzzināji enciklopēdijā? Ļoti interesanta grāmata. Tā, mazliet baidos no viņas, bet tik ļoti interesē, kad lasīju tālāk un iedomājieties, ko es izlasīju. Izrādās, ir tādi acu zobi. Iedomājieties, tie ir zobi, kuriem ir acis gan jau. Jā, vēl ir rakstīts, ka ir kaula zobi, piena zobi. Paga, zobi no piena. Mani zobi taču nav no piena. Tu skaidri to zini. Jā, nu nē, bet ja tie būtu no piena, tie būtu šķidri, bet mani zobi ir riktīgi cieti un asi, re? Jā, mani zobi arī ir riktīgi cieti un asi. Tā, Vavrit, kas par šo visu ir rakstīts grāmatā? Tā, es tūlīt skatīšos tālāk. Jā. Tā. Piena zobi ir cilvēku bērnu. Cilvēku bērniem? Oi, jūs parādiet, lūdzu. Parādiet. Tā. Pagaidiet, draugi, bet jums arī ir cieti un skaisti zobiņi. Ai, es vairs neko nesaprotu. Nē, neko. Nu, kāpēc tad tos zobiņus sauc par piena zobiem? Jā. Nu, pavisam vienkārši. Pirmos zobiņus bērniem vēlāk nomaina īstie pastāvīgie. Bet tos pirmos sauc par piena, jo tie izšķiļas vēl tad, kad mazuļiem garšo mammas piens. Bet tie nekādā gadījumā nav gatavoti no piena. Jā, paga, tad sanāk, ja bērniem izkrīt kāds zobiņš, tā vietā vēlāk izaugs jauns cits zobs. Jā, Zaķīt, ļoti pareizi. Pēc kāda laika tā būs, jā. Bet mani neliek mierā viena doma. Kāda? Jā, kāda? Nu, kur tad tie visi piena zobi paliek? Kur? Nu kā, kur? Tad, kad bērniņam izkrīt zobiņš, viņš to paliek Kur? zem spilvena, jā, tieši Paga. Jūs liekat zobiņus zem spilvena? Es atkal nesaprotu, kāpēc tad zobiņi ir jāliek zem spilvena. Nu kā, pavisam vienkārši, jo vēlāk es, zobu feja, atnāku šiem zobiņiem pakaļ. Un ja zobiņš ir brīnišķīgi kopts un izskatās lieliski, mīļie, mieru, tikai mieru, man patīk pilnīgi visi pasaules zobiņi, un viņi ir paši, tie ir paši skaistākie, jā. Un tad es to paņemu un tā vietā atstāju, jā, naudiņu vai kādu dāvaniņu, jā. Oho, zobu feja, tad tā esi tu, kur paņem visus izkritušos bērnu piena zobus? Jā, tā esmu es. Bet ko tu dari? Ko tu dari ar visiem tiem miljoniem, miljardiem piena zobu? Ko? Es tos krāju un vēlāk ar īpašas maģijas palīdzību pārvēršu par... Zinu, burkāniņiem. Nē, par āboliem. Tu tos pārvērt par garšīgiem riekstiņiem. Vai cik burvīgas variācijas? Nu nē, es tos pārvēršu par jauniem zobiņiem. Jā. Mīļie, un ja zobiņi ir brīnišķīgi kopti, mēs esam ēduši vitamīnus, tos kārtīgi tīrījuši, tad ik pa laikam varam atļauties palutināt sevi arī ar... Es te pamanīju ar kādu nasčīti. Vai es drīkstu pacienāties ar Droši virtulīti? cienājies mūsu garšīgākie virtulīši. Vai paldies, liels! Zobu feja, Jā. vai mēs arī drīkstam pacienoties? Jā, draugi, jūs to esat godam nopelnījuši. Zaķi, laižā!
lētā. Saldumība uz kabatā, saldumība uz kabatā, jā. Tā mēs saldi dzīvojami, no vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Tā mēs saldi dzīvojami, no vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Saldum, saldā dzīvīte, tuk, tuk, brīvā brīvībā. Saldum, saldā dzīvīte, tuk, tuk, brīvā brīvībā. Jā! Vaku, tas bija garšīgi! Pareidos. Paldies, ka atļāvāt pamieloties. Zobafeja, man ir viens ļoti grūts jautājums. Jā, labi. Ja krokodils arī gribētu panašķoties ar tik garšīgām konfektēm, kurš tad viņam pēc tam palīdz iztīrīt tos asos zobus? Es zinu. Enciklopēdijā bija rakstīts, ka to dara putniņi. Jā, viņi ielido krokodila mutē ar knābīti, izknābā pārpalikumus, un tadā! Zobiņš ir tīrs. Paga! Tas taču ir bīstami, ja nu krokodils aizver muti cietā čiks. Krokodili tā nedara, Zoķīt, jo viņa taču arī ir ieinteresēti, lai viņu zobiņi būtu tīri un mutes dobums kārtīgs un sakopts. Turklāt putniņi ir dikti veikli un izmanīgi. Viņi tā čik un gatavs un prom. Jā, tā tas ir, jā. Draugi, pirms kāda laiciņa brītiņa Ruksīte stāstīja, ka viņam zobiņš vairs nesāp. Mēs patiešām visi kopā varam pārliecināties, ka Ruksītis ir vesels! Labais! Un tas ir visu mūsu nopelns. Un tas nozīmē, ka mans uzdevums šeit ir padarīts. Jā. Paldies, zobu feja, ka tu mums palīdzēji. Vai, draugi, paldies jums par sirsnīgo uzņemšanu un pacienāšanu. Un jums visiem, ka jūs atbalstījāt Ruksīti šajā svarīgajā dzīves brīdī. Mīļie, tāpēc pirms es dodos prom, es vēlos jūs, un jūs visus uzaicināt uz savu ballīti! Man tik ļoti patīk ballītes, bet klaus, Zobafeja, lai tiktu iekšā ballītē ir, vajadzīga arī ieejas biļete. Jā, protams, Zaķīt, ka vajadzīga. Bet, mīļie, tā ir pavisam vienkārša. Tātad ieejas biļete uz ballīti ir... Jā, draugi, smaids! Jā! Pasmaidīsim un ballēsimies visi kopā! Jā, pasmaidīsim un teiksim čīs! Visi pasmaidām! Lieliski, visi esam jau ballītē iekšā! Superīgi! Mēs parasti, kad ballējamies, mēs gan dziedam dziesmas, gan spēlējam spēles, gan arī dejojam. Zaķi, varbūt mēs ballīti varētu sākt ar mūsu mīļāko rotaļu un visi kopā to uzspēlēt, ko? Protams, visiem kopā saldāk un jautrāk, tādēļ visi ceļamies augšā, gan lieli, gan mazi ceļam dupšus no krastiem Mums augšā. iemācīs rotaļas, Zaķīt, paldies! Jā, mammas teiti arī, pilnīgi visi, jā. Jā, celiet visi dupšus augšā. Jūs tas zināt, jo vairāk mēs kustēsimies, jo vairāk drīkstēsim apēst. Tas gan ir forši, vai ne? Nu ko, draugi, šai saldajai rotaļai, protams, ka ir vajadzīgi gardumi un saldumi. Jums garšo saldumi? Jā, man arī. Nu ko, uzmanību, abas divas ausis vaļā un klausāmies. Tātad, ja Ruksīts pacels gaisā virtuli, mēs visi kopā... Mēs varētu dejot! Parādam, kā mēs varam visi dejot. Aiziet,
Tuts, Boogie, tuts, boogie, tuts, boogie. tuts, tuts, boogie, boogie, boogie. Oh, yeah! Ha, ļoti labi. Ejam tālāk. Zobu fejai kaut kas sulīgāks un veselīgāks. Tā ir zemene. Ja viņa pacels gaisā zemeni, un es teikšu zemene, tad mēs... Varbūt mēs varētu dziedāt. Jā. Draugi, jums patīk dziedāt? Jā! Burvīgi! Tad varbūt es jums varētu iemācīt savu brīnišķīgo saldumu himnu. Labi, ja? jā. Tātad es nodziedāšu 2 rindiņas, un vēlāk jūs atkārtojiet. Labi, ja? Tātad saldums saldā pasaulītēm. No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Un tagad jūs Saldums saldā pasaulītē. Visi? No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. burvīgi, jā! Ļoti labi sanāk. Bet paskatāmies, kas tur rokās ir vāverītei. Garšīgā konfekte, ja viņa šo konfekti pacels gaisā. Un es teikšu konfekte, mēs visi sasalsim un nekustēsimies. Sastingstam? Varam sastingt smieklīgās poziņās. Jā, varam šitā. Elpot tajā brīdī drīkst. Vajag nevis drīkst. Aha, ļoti labi. Tātad vēlreiz virtulis mēs dejojam. Zemene mēs dziedam, bet konfekte mēs sastingstam un nekustamies. Nu ko, būsiet gatavi zobu fejas ballītei? Aiziet, virtulīs! Dejo visa lielvārdē! So clap, so clap, so Aiziet! clap, so clap. Rokas gaisā, yeah! So clap, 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 so clap. Yeah, whoa. Miss Shelly wanna see everybody on Un move. zemene Saldums saldā pasaulītē visi. No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Saldums saldā pasaulītē. No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Konfekte, Sastingstam? nekustamies. Konfekte, konfekte, konfekte. Apči! Un virtulī! Shelly, no, that's not coming at you. Aiziet! This one big up QTB. Pamēģinam aizslēgt griestus lāčam gaisā! So I just bounce. Yeah. Lāči! Aiziet! Let's go, Oh! let's go. Make it hot. Come on. Burvīgi, jā! Kārtīga disenīte! Let's go. Rock this party. Uz vienas kājas Everybody lecam! make it hot. Un uz In this otras. party. Don't stop. Move your Super, body. malači, un uz Rock abām! this party. Dance everybody. Make it hot in this party. Konfekte! Sasaldam, es visus redzu. Apši! Ļoti labi. Konfekte, zemenīte. Saldums saldā pasaulītē. No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Saldums saldā pasaulītē. No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Konfekte, nekustamies. Aha, un virtulī! Griežamies apkārt kā sniegmāksliņos! Un uz otru pusi! Un tagad rādiet, ko protat! Samīļos nāca arī lieliski dēja, malači, jā! Zemenē! Saldums saldā pasaulītē. No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Saldums saldā pasaulītē. No vakarā līdz rītam, no vakarā līdz rītam. Urā! No vakara līdz rītam var ballēties kopā ar jums superīgākajam ballētājam, un ne? Aplausi brīnišķīgākajiem, superīgākajiem ballētājiem! Zobu feja, bet pirms tu ieradies pie mums, vai pareizāk sakot, pirms mēs visi kopā tevi atbūrām, mums bija pašiem sava konfekšu ballīte, un mums ir tāda konfekšu deja. Es labprāt iemācītu arī tev un visiem draugiem to. Draugi, mācīsimies deju? Neesmu vēl nogurusi! Tad celieties augšā, aiziet! Turpināsim ballēties. Jā. Tā. Pirmais, ko daram, noliekam rociņas sānis lejā. Šādi.
lēnām leksim uz augšu un rociņas arī celsim uz augšu. Mēģinam lūk šādi. Un 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rociņām salūtiņš uz vienu pusi. Hop, hop, uz otru. Hop, hop. Viena, otra. Tad ar pleciņiem uz priekšu. 1, 2, Vai ar 3, spārniņiem? 4. 1, 2, 3, 4. Vēlreiz salūtiņš. Hop, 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 hop. Un tad būs pats svarīgākais solis. Viena kāja uz priekšu. Hop. Rociņas celsim augšā un ar balstiņu palīdzēsim lūk šādi. Hei! Pamēģinam vēlreiz. Kājiņa uz priekšu ar balstiņām. Hei! Turpinam balēties! Jā, Lielvārde! I'm on fire. Let's go! I tell her, baby, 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 I'm a fireball. Salūts! Ar pleciņiem! Hop, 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 hop! Pārējojam, kā katrs This little māk! chico on fire. He know Palīga, that. Without skipping, turpināt. he's running the game. Izdancojiet bang, bang, bring it again. rūpīgi, Little jā, nigga, nice, malači, little super. shade. Hey, Susie, little pat up on the booty, and she turned around and said, "Walk this way." Kas tas ir? Ruksīs apēda! Tas viss bija konfektes, ja viss tagad tukšie papīrīši. Wow! Nav brīnums, ka Ruksītim sāpēja zobiņš. Cik daudz konfektes, viens pats Ruksīts. Tā, gatavojamies, Lielvārde! Gatavi! Jo! Fireball. Cause as the world turns, y'all boys gon' learn that this nigga right here don't play. That boy's from the bottom of the map. MIA USA. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, "Walk this way." Ruksīs konfekte Quickly! un Pāverīs konfekte. Vērnu konfekte! Taķīs konfekte. Think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. Uzmanību, gatavojamies nejai. I'm on fire. Lielvārde! Fireball. Brīnišķīgi, draugi! Atcerieties, ka ik pa laikam ir svarīgi gan ballēties, gan ēst vitamīnus, minerālvielas, augļus, dārziņus. Un pats svarīgākais - tīriet zobiņus! Lai mēs varētu nokasties kaut ko garšīgu! Lai mēs varētu ēst! Lai mēs varētu klabināt, kad ir augsti! Lai mēs varētu smaidīt! Aplaudējam paši sev! Vislabākie dejotāji un smaidītāji! Kārtīgus, sulīgus aplausus sev, draugi! Jā, brīnišķīgi! Mums milzīgs prieks, ka jūs šodien esat un bijāt kopā ar mums, un mēs bijām kopā un esam ar jums. Aplausi mūsu brīnišķīgajai Pāverītei Kuplastītei! Aplausi Ruksītim Roko! Ruksītis! Paldies! Kā arī foršajam zaķītim Somiņam! Hei, paldies, Lielvārde! Un, protams, izpalīdzīgai, smaidīgajai zobu fejai! Paldies, draugi, lai veselīgs katrs brīdīņš, lai sapņi īstenojas! Mīļā Lielvārde, šodien kopā ar jums bijām mēs, Jogitas pasākumu komanda. Paldies!
Mua!